Mums tā doma, ka mēs sāksim ar tiem tirdziņiem, un tad mums bija tie Ziemassvētki, kad mēs arī tā kā koncentrējāmies tieši uz Ziemassvētkiem. Pagājušā gadā mēs bijām saražojuši ļoti daudz, un nu tik mums ies, nu tik notiksies viss tā darbība. Un tad bija tas lockdowns, viss, kad nekas nenotiek, un viss apstājās. Mēs tagad domājām, ko mēs tagad darīsim, kas tagad būs, kur mēs laikam to saražoto produkciju. Nu, tas ir tik daudz, un tur ir ieguldīts laiks, finanses, līdzekļi, viss. Un tad mēs nonācām pie tā secinājuma, kas jau mums jau bija jau pāris gadus atpakaļ, ka mums ir tā lapa beidzot jādabū gatava, jāizveido. Un tad mēs sākām to darbību pie tās lapas. Un tas mums arī patiesībā palīdzēja tā kā to produkciju palaist savādāk, redzēt citādāk. Mēs tā kā nekoncentrējāmies uz to, ko mēs nevaram tanī mirklī izdarīt, bet to, ko mēs varam. Ko mēs varam atkal no jauna radīt, veidot, mācīties. Tas tā kā kaut kādā mirklī lika apstāties un padomāt, ka mēs esam tādā vāveres ritenī, skrienam, darbs, mājas, tad tur, bet ka tu vari apstāties un būt šeit un tagad, būt ar sevi, domāt, padomāt varbūt par sevi, ko tu vari darīt labāk, ko tu varētu izdarīt varbūt tai pasaulē, arī tai pašai mūsu Latvijai, ko tu vari dot, ko tu vari ieguldīt no sevis, tā kā. Un jā, tajā pašā laikā mums arī radās tas jaunais dizains Love Yourself, kas mums arī lika pašām apstāties un padomāt, ka nav jau tikai kaut ko radīt un nu tik taisam un dodam un lai tik būtu, bet ka kaut kur arī par sevi ir jāpadomā, ka mēs esam cilvēki, ka mums ir jābauda tā dzīve, ka nav tikai darbs, mājas, kad ir arī citas lietas. Tāpat laikā arī mums radās ļoti daudz ar aizpatnieku uzņēmējiem, kad mēs veidojām tādus sadarbības projektiņus, tā kā viens otru tā kā pareklamējām, un tādā veidā arī tas, nu, ierauga arī citi sekotāji, kas mums katram ir. Un tas arī tādā veidā izvēlas tāds mazais tāds prece pret preci, pakalpojums pret pakalpojumu, nu, kad mēs varam tādā veidā arī ne tikai kā ar naudu, bet ka mēs varam viens otram dot arī kā, nu tā, kā to var iedot. Atbalstu! Jā, nu šis laiks, man liekas, man iedeva pašai, es domāju, arī mums visām kopā tādu, nu kaut kur kādā ziņā tādu mieru, kad nav tev tas stress, nav visu laiku tas kaut kāds skrējiens, ka tu vari apstāties, un kad arī tā nauda, tā materiālā pasaule, ka tu viņu var nolikt otrā plānā, ka tas nav tas dzīvē, tas svarīgākais pēc kā tiekties, bet man liekas, ka tas svarīgākā ir tā ģimene, kas ir arī mums kā uzņēmumam, tā vērtība, pamatvērtība ir tā ģimene, jo mēs visas nākam no vienas ģimenes, visi trīs. Un tas arī iedod tādu spēku tam visam un tādu pamatu, kad tas jau ir tas virzītājs spēks, tas ir tas lielais, nu, ka tu vari augt, pilnveidoties un dot citiem.